Rīgas pirmās tālmācības vidusskolas 13. izlaidums ir oficiāli atklāts. Aicināšu arī zālē ienākt absolventiem. Šajā troksnī nepazaudēt sevi, jo jūsu patiesā dzīve un īstie sapņi nesākās algoritmos, tā sākās jūsu sirdīs, jūsu izvēlē. Spēku visur tevi Latvija, dzirdu, jūtu, redzu, kad es būšu Latvija, dod man mūža mājas, visu mūžu Latvija. Es uz tevi gāju. To, cik esmu lepns, ir grūti izteikt vārdiem. Mēs esam stipra tauta, jo tik daudz ko nācies pārciest. Sargājiet savus tuvinieks un turiet viņus cieši. Es gribu redzēt latviešu vairāk nekā... Paldies jums par izvēli, ka izvēlējāties mācīties un absolvēt tieši mūsu skolu. Atgriežamies, vai tavi senči ar tevi lepotos, nu tā patiesi. Ja nē, tad brauc atpakaļ un kopā iesim uz priekšu. Pietiks vainot kādu citu, mēs esam paši par sevi stipri. Beigsim lēti pārdoties un sāksim ražot lietas. Un to, kas notiek tur saimā, par to mums jālūdz ir Dievs. Es nezinu, kā to risināt, bet es zinu vienu. Mana sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku, visur tevi Latvijā. Klausiet savai sirdī. Varbūt, ka tas ceļš, kur jūs izvēlēsieties, nebūs tas vieglākais, bet tas būs jūsu ceļš. Tās būs jūsu kļūdas, jūsu kritumi, jūsu prieki, jūsu sasniegumi. Mana sirds ir Latvijā, lūdzu dod man spēku, visur tevi. Es uz skatuves ar jūsu skaļiem aplausiem aicinu 12. klases absolventi Kristīni Ozolu un mammu un brāļus Artūru un Ilju Kurucu un viņu vecstāvu un izcilu treneri Vladimiru Kurucu ar aplausiem. Paldies skolotājiem par atsaucību un pateicību. Gribēju pateikt paldies visiem skolotājiem, kam nebija pateicis savos gados atpakaļ. Paldies direktorei. Pacietību sasniegt visus jūsu mērķus un jūs at lielu maliņu. Protams, ir lielais paldies skolai. 3 mazbērni mani pabeidz šitu skolu. Tiešām viņi sasniedz savus mērķus, palīdzēt jauniem cilvēkiem atrast savu ceļu. Sapņojiet lielus sapņus visi, un jo lielāki sapņi, lielāka ticība un lielāka iespējamība, ka tas viss jums tiešām piepildīsiet, jo ticot un cerot un mīlot, un ja to visu dara no sirds, tad tam pilnīgi noteikti ir kāds kārtīgs rezultāts, un sportisti to lieliski zina. Visur tevi Latvijā, dzirdu, jūtu, redzu, kad es būšu Latvijā, dod man